Lions tur BSS neatrodas. Vai mums bija kaut kādi minusi ir 7 vai 8? Pēkšņi palīdzinās. Bet 4 punktu galā jocīja izmainījās. Aprizētā. Tu tā divu kambalīnu tādu ritīju. Bet nu neko. Rezultāti nevis uzpētās vienu. Tikai tur. Diemžēl, tur bija brīdienās bija mazāk. Tu tā skatītās to balkonu, neko nezinu, kas tu vajadzēji. Viņiem vajadzēja to tablo tur. Vajadzēs kamerā pateikt skaļi, cik ir rezultāts pēc stafetēm. Nav viena stafeta? Otrā vēl. Rītā viņš rītā ceturtajam viņš brauc uz to Baltijas līgu Tigonijā. Jā, jā. DSN, nu tur tā nopietna kompānija. Mēs kā 4. Gadiem tad pēdējā posmā cesijas nokāks visiem, tad pilnīgi tā, ka jā, pilnīgi es redzēju, jā, es redzēju rezultātu. Rokas nolaidās vispār. Skatījos rezultātu. Pilnīgs tāds. Nekas. Ko mēs to darām? Nekas. Viņa jau savas spēlē dabūst atpakaļ kompensā. Šitais pačot no tēs aizvakar uzgāja. Mauris sāks atties un rodu rezultāvi. Nu, pās, Džekam daug ko darīt, klausies. Cik tā laika nezies viens spēles samaldies? Tiesi gan vispār. Divreiz vairāk vienā spēlē. Spaigo misijas uzņēmēs. Man jau Džeks teku. Uzņēmies, esmu te jādē. Nav variāli. Paik, viņam nepatīk, ka viņam viņš pasvakūt tur tā, viņam es jau kaut ko rāk. Tā viņš šodien, bet viņš vakar pat skatījās ne savas spēles, tur jūtīja tīrās. Man tie džekti un to stopas prasta. O, viņš pūstīja to, ne? Emils pagājuši nebija šķiet. Pagājuši, varbūt Paulis ar Spirnaviču. Emils pagājuši ar Pirnaviču, ja? Ne, Nauris Aleksandrs. Ā, bet viņš bija pagājuši, ka bija komandē, ka bija tās spēles. Viņš bija slims tur, ka Edgars rakstīja, ka viņi arī autobiotiks. Oj. Tā šaubos, ka viņš būs. Yeah.
mums šeit nāk laikam, jā. Mētājs bums!
7, tad mēs zaudam. Tagad ir 3-7, 3-5 zaudam. 3-3. Thank you.
pēdējā ir aktīvāk daudz.
Pagaidu, bet šis taču nav U12. Šis ir U11. Te ir tikai viena jāizlaiž. Atceries? Valds gan jau ļaus spēlēt visiem. Plus 24. Plus 24? Pa kur var? Pa šito ceturtu. Krišjāns. Krišjāns sāk spēlēt. Nē, otrā uznāk. Nu, zikā, viņam tas, viņš pievēl. Pamazām. Tas viss dēļ tās traumas, ka viņš netrenējās baigi jau. No mūsēm neviens nebrauc. Tu būvē es vai nav? Nu, nē, nē, nu pats tu. Nē, nu tur vecam tādu, mēs kaut kur pirms jau tādu, es lišanu aizbraukt. Gribēja braukt, ja? Es tā biju domājis, jā, ka varētu aizbraukt. Tur būs grūti, jā. Tur jau arī būs viss stiprākie tagad. Es jau jocīgi likās, jā, viņi tur pēdējā grupā. Jā, es arī nobrīnījos. Man liekas, ka viss tomēr kaut kā tik. Es arī nobrīnījos. Vajadzēs pasakot online vismaz. Nē, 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 nē.
Viņš arī iet driblā. Viņš iet driblā, apspēlē met. Vai arī tā, nu, pēc tur. Cepuru nost. Šodien Melmī. Pēc nebūs vakarā mājās, es saprotu. Pēc sausiņa dieri. Ieskaitīšu.
dabū piespēli. Bet nu Mārtiņš, tas ir vienkārši monstrs. Kā viņš spēlē sezonas vienu ārprāts, viņš ir bloķē. Tur. Viņš ir garais, ja? Viņš treniņā jau danko, Valds saka. Nav žabērts, jā. Viņš ir baigi progresējis vienu maikā. Viņš sāk tāds vienu mīnus. Spēlējām, viss kārtība. Ai, labi! Labi! Iespēja labi, izgaidīja labi. Šis bija ļoti labi, jā. Thank you.
apstāstītos, viņi apstāstītos.